Pirms vairāk nekā 2 gadiem ar lielu skandālu sāka maksāt nespējas procesu valsts uzņēmumam Vīdes projekta. Audits tolaik atklāja būtiskus pārkāpumus, tomēr tagad skaidrs skaļi sākta šī lieta beigusies ne ar ko. Policija izbeigusi kriminālu procesu par iespējamo noziegumu izdarīšanu. Maksāt nespējas procesā atgūta viena pusi kreditoru līdzekļu. Turpina Inga Šņore. Aizdomas par iespējamu noziegumu Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai piederošajā kapitāla sabiedrībā Vides projekti radās pēc tur veiktā audita pirms 2 gadiem. Bažas bija par tēriņiem aptuveni 1 000 000 eiro apmērā. Daudz epizodes, kuras arī ir, nu, vismaz rada aizdomas par līdzekļu noplūšanu, ne tur, kur tam ir nepieciešams. Naudu Vides projekti saņēma no Latvenergo. Par šiem līdzekļiem bija jāstiprina Daugavas HES ūdens krātoju krāsti, bet audits liecināja, ka nauda aizgājusi citām vajadzībām. Tomēr policija pirms 2 gadiem iesākto kriminālu procesu par noziedzīgiem nodarījumiem valsts institūciju dienestā nu pat kā izbeigusi. Ministrija uzskata, ka arī tā savas iespējas vainīgo meklēšanā izsmēlusi. Ja mēs skatāmies, kurš cilvēks uzraudzīja un kā uzraudzīja, tad šie cilvēki vairs nav ministrijā. Nu, līdz ar to mēs nevaram prasīt arī, nu, tie ir no uzraudzības viedokļa arī kaut kādu atbildību. Ja šie cilvēki vēl strādātu ministrijā, tad mēs varam prasīt kaut disciplināru atbildību. Primāri mēs vērsamies pret tiem cilvēkiem, kas bija valdē, tad valdes locekļi. Nu, arī ne pret viņiem, bet par faktu. Un, nu, tiksim, ministrijas uzdevums nav veikt tiesības sargošu iestāžu darbu. Mēs savācam materiālu, mēs esam policijā. Ja policija, kas ir eksperta un profesionāli šajā jomā, secina, ka tur nav pamata, mēs varam tikai vēlreiz pārsūdzēt, ko mēs esam darījuši, bet pie tā arī mūsu kompetences apstājas. Krimināllietas izbeigšanas pamatojums nav bijis noziedzīga nodarījuma. Tomēr notikušajā naudu zaudējuši gan privāti, gan valsts uzņēmumi un iestādes. Arī Vides projekta maksāt nespējas process jau ir tuvu noslēgumam. Aktīvi, ko mēs atguvām no Eiropas fondiem, un mums bija nedaudz pamatlīdzekļu, teiksim, mašīnas un īpašumi bija brocēnos, ko mēs pārdevām. Un, respektīvi, no visas parādu saistībām, apmēram pusi mēs atguvām apakaļ, bez nekādas valsts palīdzības, bez nekā. Nenodrošinātajiem kreditoriem cerības uz naudas atgūšanu ir mazas. Lielākais no tiem Zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi var rēķināties, ka 261 tūkstoša vietā tie saņems tikai 391 eiro. Mācība tāda, ka ir daudz uzmanīgāk un daudz nopietnāk jāpieskata valsts uzņēmumus. Lai arī mēs esam valsts uzņēmums, bet jebkurā gadījumā no Zemkopības ministrijas puses mums ir pastāvīga kontrole, bet mēs arī paši saprotam, ka nevaram dzīvot nesaimnieciski. Arī citu izredzes nav spožākas. Izglītības attīstības aģentūra 1 500 eiro vietā saņems 1 500 eiro. Vides ministrija 18 000 vietā 27 eiro. Toties bagātīgi sektas izmaksas pašam maksātnespējas procesam. Skaidrs, ka maksātnespējas process, nu, principā primāri, sadz tā cilvēku darbību, administrāto darbību, kurš to pasākumu veic. Nu, teiksim tā, mūsu iespējas ietekmēt šo procesu ir diezgan ierobežotas. No pavisam atgūtajiem 192 tūkstošiem eiro gandrīz puse jeb 79 tūkstoši aizies paša maksātnespējas procesa izmaksu sekšanai. Administrators uzsver izmaksas aprēķināt saskaņā ar likumu. Office bija liels, teiksim, 1000 kvadrātmetru praktiski un pilns bija ar dokumentiem, kas ir jāarhivē. Tātad mums bija dokumenti, kas, ko nevajadzēja valsts arhīvā nodot. Tagad glabāju viņus un pa viņiem samaksāju. Un vēl ir dokumenti, kas jānodot arhīvam. Tās somas, kas par dokumentu glabāšanu. Viņa paša atalgojuma šajos 2 gados bijis ap 1800 eiro mēnesī, bet papildus algoti palīgs un eksperti bijuši arī citi tēriņi. Inga Šņore, Alvis Balodis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.